objekts kļūst par dizaina ikonu tad, kad tas ir izturējis laika ritējumu un joprojām ir aktuāls un joprojām tas ir populārs patērētāju vidū. Un, protams, ir nozīmīga arī funkcija un arī, protams, vizuālais izskats, forma un tieši tas mēs šķiet padara objektu par dizaina ikonu. Un es izvēlējos Filipa Starka tabureti Bubu. Man likās ļoti interesanta Filipa Starka pieeja darboties ar, nu, veidot priekšmetus, jo viņš vienmēr iesaista kaut kādu spēles momentu. Un tā kā taburetē ir četras kājas, tad es savā objektā ieviesu četrus dažādu leņķu stūrus. Un šis te konteinerītis, kas arī ir konteinerītis kā Bubu, ir paredzēts telpām ar netradicionāliem stūriem, kur parastās mēbeles neiekļaujas, un tu palicis parasti paliek tukšums, bet šis te konteinerītis, kurš arī transformējas, jo viņš saplacinās, kā šeit to var redzēt, vai arī paplašinās un aizņem šo tukšo telpu. Citroen C3 automašīna, kas sāziņā pārsteidza pasauli, pārsteidza Eiropu, pārsteidza pašu Franciju. Tas, ko Franči radot šo auto vēlējās visvairāk, tas bija radīt kaut ko savādāku, radīt kaut ko nestandarta, radīt kaut ko oriģinālu. Un es radīju datorpeli, kas līdzīgi kā Citroens ir nestandarta kabriolets, pēdiņās, protams. Manai datorpeli arī ir noņemams jumtiņš, kas viņu padarā daudz ērtāku lietojot maziem bērniem un mazo roku īpašniekiem. Tāpēc, lai attīstītu šo bērnu interesi par datoriem un par tehniku un par to, kā, uz kā vispār balstās, es teikšu, balstās pasaule mūsdienās. Sēdījušo peli, kas ar savu formu vien var likt šķist bērnam rotaļlīga un rosināt šo interesi par pasauli un par tās izzināšanu. Par dizaina ikonu, parasti dizaina priekšmetu padara patērētājs, manuprāt. Jā. Un vispār arī tas, cik daudz viņu patērē, gan jau. Jā, tad es izvēlējos Patrika Žvēna krēslu, kas ir solidchair C2, laikam. Un jā, viņš šo krēslu veidojot, viņš skatījās uz zālēm, kā viņas vējā plivinās. Un jā, un tā viņš iedusmojās uztaisīt šādu te. Un viņš paņēma 3D printeri un izprintēja tā kā krēsla formā zāles, kuras plivinās vējā. Un es, veidojot savu lampu, savu dizainu, es arī iedvesmojos no dabas, bet es neizmantoju tādu lietu kā 3D printeris, tā kā izgriezu šo te lietu ārā un ļāvu dabai pašai tā kā printēt to objektu. Jā. Tā kā manu lampu reāli veido daba, viņas dizaina veido daba. Es atļāvos paļauties uz dabu. Un jā, arī forši tas, ka nav jāuztraucās pašam par to, ka tu iegādāsies kaut kādu lampu, kurai ir noteikta forma vai kaut kas tāds. To var atstāt dabu ziņā, jo daba kā nekā ir labākais dizainers, un viņi izdomās tavā vietā, ko darīt.